Re! Viss ēters ir te! Aglona šovakar uzņem ticīgos, kas tradicionāli dodas uz Latgala, lai piedalītos vissvētākās Jaunavas Marijas debesīs uzņemšanas svētkos. Šogad svētku dalībnieku skaits ir precīzi zināms – 3000. Tieši tik daudz cilvēku varēs būt klātienē šī vakara divkalpojumā un tautas krustaceļā. Kāda bija šīs dienas pirmā puse Aglonā, ziņo mūsu kolēģi no Latgales? Pie visiem ieejas vārtiem uz Aglonas bazilikas sakrālo laukumu dežūrē valsts policijas un zemesardzes pārstāvi. Pats laukums distances nodrošināšanai sadalīts sektoros, kas norobežoti ar lentēm. Savukārt visas svētās mises notiek ārā. Šogad kristīgi un svētceļnieki uz vissvētākās Jaunavas Marijas debesīs uzņemšanas svētkiem tiek sagaidīti šādi. Šogad pasākuma drošība šeit Aglonas bazilikas teritorijā kopumā abās dienās nodrošinās vairāk kā 200 karavīri un zemessargi. Gan teritorijā, gan gar žogu, gan sektoros, gan posteņos pie avotiņa un pie Dievmātes svētgleznes. Mēs arī kontrolēsim ieeju bazilikas teritorijā. Kā pastāstīja priesteris Rinalds Stankēvičs, vairākas svētceļnieku grupas Aglonā ieradās jau vakar un aizvakar, taču daļa no tām jau devušās atpakaļ mājās. Līdz šim svētki norit mierīgi un nekādu starpgadījumu nav bijis. Cilvēki ļoti apzinīgi gatavojās šiem svētkiem, izdzīvo šo svētkus un noteiktos ierobežojumus arī realizē. Arī saņemot šīs ieejas kartes, otrā pusē bija visa informācija uzrakstīta, ja tā kā cilvēki ir informēti par to, kāda šogad izskatās Aglonas svētki. Noteiktos ierobežojumus Aglonas svētku apmeklētāji uztver ar sapratni, uzsvarot, ka esoši apstākļi nav šķērslis, lai gūtu tās sajūtas, pēc kurām šeit ieradušies. Ir ļoti brīvi, var aiziet pie Marijas, ir ļoti brīvs laukums. Nav drūzmēšanās, ir ļoti patīkami, ka tāds klusums un miers visapkārt ir. Tur, kur ir iespējams, tur, manuprāt, lielākā daļa cilvēka arī ievēro visu. Mēs tā liekas kā nācija esam tādi ļoti uzreiz, ja tā vai, tad tā arī daram. Neviens baigi neapskaujās, tas gan ir jā, man liekas, ļoti ievēro to, ka agrāk miera sveiciena laikā divkalpojumā vienmēr kā cilvēki vai sniedz roku, tagad mēs kā, mazliet no austrumiem paklinamies. Jau vēstījām, ka šogad vissvētākās Jaunavas Marijas debesīs uzņemšanas svētku galvenos pasākumus būs iespējams apmeklēt tikai ar ielūgumiem. Vienlaikus Aglonas bazilikas sakrālajā laukumā atrodoties ne vairāk kā 3000 cilvēkiem. Citādāka nekā ierasti būs arī tautas krustaceļa norise. Cilvēki, kuriem būs ieejas kartes, varēs piedalīties gan svētajā misē vakarā, gan krustaceļā, gan svētajā misē 11. Vakarā. Atšķirība būs kāda, ka šogad krustaceļā cilvēki nevis ies aiz krusta, kā vienmēr citus gadus, bet atradīsies savos sektoros. Beatrise Jakobsone, Vitālijs Dude, Renoks, Latgales reģionālā televīzija.